Labdien! Vai dzīvot zaļāk nozīmē arī dzīvot dārgāk? Par to būs mūsu šodienas saruna, un šī tēma ir apspriešanas vērta. Tā kā ir divi tādi apsvērumi, kas mums iet roku rokā, brīdī, kad mēs domājam, vai mums vajadzētu vides paradumu, vides ietekmes vārdā ieviest kādus jaunus paradumus mūsu dzīves veidā, mūsu mājoklī, veidā, kā mēs pārvietojamies, veidā, kā mēs patērējam preces, pērkam pārtiku un to lietojam. Un šie divi apsvērumi parasti ir no vienas puses planētas B nav, un mums ir tikai A variants, mūsu pašu zeme un tās ierobežotie resursi. Un cik tas man izmaksās. Un tad šie ir tie roku rokā ejošie apsvērumi, starp kuriem šodienas sarunā meklēsim to labo balansu, lai ar vienu šāvienu mēģinātu nošaut abus divus zaķus. Mēs drusciņi parunāsim par to, kā mainās sabiedrības uzskati un attieksme šiem te ilgspējas jautājumiem tieši Latvijā. Tad mēs mēģināsim identificēt tās būtiskākās būtiskākos paradumus, kuri ir to vērti, lai mēs tos ieviestu savā ikdienā, domājot tieši par šo te vidus un klimata ietekmi un cik tie izmaksā. Un paskatīsimies īsā tuvākā nākotnē, ar kādām pārmaiņām mums ir jārēķinās, jo, protams, arī paralēli nozīmīgs spēlētājs arī ir šīs te likumdošanas izmaiņas un Eiropas centieni panākt klimata neutralitāti. Tāds mums šodienas plāns, un šodien mēs esam četratā. Lilija Apina ir vides aizsardzības organizācijas Zaļā brīvība vides eksperte. Labdien! Labdien! Linda Telgrena ir bloga Lindas virtuve LV autore un arī zaļa dzīvesveida piekritēja. Labdien! Un tad esam mēs divi Svedbank kolēģi. Normunds Dūcis ir Svedbank hipotekārās kreditēšanas jomas vadītājs. Jā, sveika, Adriāna! Un es esmu Adriāna Kauliņa, Svedbank ilgspējas attīstības vadītāja Latvijā. Lūk, es gribētu iesildoties, parādīt jums trīs slaidus. Tas ir pētījums, ko Svedbank uzdevuma šis pētījums tika veikts pagājušā gada vasarā, un ja ir runa par sabiedrības uzskatiem, tad tie tik ātri nemainās, tātad mēs varam uzskatīt, ka gan svaigs pētījums. Tā turklāt nebija tāda vienkārša sabiedrības uzskatu vai viedokļa aptauja, bet tas bija drusku smalkāks pētījums, kur tika meklētas sakarības starp to, ko grupas uzskata un kādi ir šīs te grupas rakstura lielumi. Un mēs redzam divas stabiņas, es gribētu nedaudz vispirms nokomentēt to dzelteno, jo nu, katrā sabiedrībā, katrā tēmā ir tie saucami early adopters. Un tā ir ietekmīga sabiedrības grupa un ietekmīga tādā ziņā, ka tie ir sociāli aktīvi cilvēkiem, viņi seko, pēta, praktizē, nu šajā gadījumā ilgtspējas tēmu, un ar savu piemēru un ietekmi virza savus radus draugus kolēģus šo te vērtību iedzīvināšanā. Un kāpēc uz viņiem ir vērts skatīties? Tāpēc, ka tas, ko viņi domā un uzskata šodien, mēs varētu pieņemt, kāpēc kādi 3-5 gadu perspektīvā, šie te uzskati sabiedrībā kļūs arvien populārāki. Un šobrīd šī te sabiedrības grupa, šie early adopters pētījums parādīja, ka tie ir apmēram 14% sabiedrības, 38% no tiem ir jaunāki par 3-4 gadiem, vairāk kā pusi dzīvo Rīgā pierīgā. Nu, tāds tas profils. Kā tad atšķirās šī te profila viedoklis no šodienas sabiedrības kopumā? Nu, lūk, un te tad pirmais slaids, es mērtiecīgi atbalstu ilgspējīgu biznesu, pat ja man par precēm vai pakalpojumiem jāmaksā vairāk. Un tas, ko mēs šobrīd redzam, oranžie stabiņi vairāk tomēr nobīdās kreisajā pusē, kas saka, nu, nē, īsti nē. Bet dzeltenie stabiņi jau diezgan pārliecinoši pavirzās tajā skalā, kas saka, pilnībā piekrīt. Esmu gatavs maksāt vairāk, lai atbalstītu ilgspējīgu biznesu. Vēl viens cits jautājums, tad, kad izdarat pirkumus, cik bieži rēķinaties ar ilgtspēju?
Un tas sadalījums jau drusku vienmērīgāks kļūst, bet nu, arī mēs varam secināt, ka nu, jā, nu, te jau sanāk kaut kādi pie 70% šobrīd saka, nu īsti nē, vai varbūt nu, kādu retu reizi. Tad early adopters vidū jau šis vairāk tas smaguma centrs novirzās uz pāris reizes, gandrīz pusi, vairāk kā pusi. Ja? Tad, laikam ejot, mēs arī vairāk tomēr arī caur dažādiem filtriem pirkumu novērtējot, viens no tiem būs šis te ilgtspējas jautājums. Un trešā dimensija, kas ir tie produkti? Vai pakalpojumi, ko iegādājoties visbiežāk piedomājot par ilgtspēju dažādām tās dimensijām. Un tā ir interesanti, ka līderos izvirzās tieši pārtika, bioloģiskā pārtika, tad pārtikas vides ietekmē, varbūt arī kādi citi aspekti. Otro vietu paņem šī te elektronika, datori, telefoni, iekārtas, mēbeles. Kas interesanti, šāds pētījums tika veikt arī Lietuvā, Igaunijā, un tieši šajā otrajā kategorijā mēs tā kā pat drusku izcēlāmies uz kaimiņu fona. Nezinu, varbūt mūsu sabiedrība vairāk par to energoefektivitāti un preču enerģijas patēriņu ir domājis grūti izskaidrot. Un tad trešajā vietā, ja mājasaimniecības preces dažādas, nu, un tad tā skala ir uz leju rūkošas, redz, te parādās papīra vai brīdī, ka ņemam maisiņu, padomājam par to, brīdī, ka pērkam drēbes, bezpakojumā vai draudzīgi iepakotas preces, higiēnas, kosmētikas preces, vietējas izcelsmes izēja materiāli, redz, kur parādās siltums enerģija, degviela no atjaunīgiem avotiem, pagaidām diezgan zemu vēl šajā skalā, transporta līdzekļi, bioloģiskas, organiskas izcelsmes preces, apavi, noslēdz šo te sarakstu. Tādu ieskatu mēs guvām Svetbank pagājušajā gadā veicot šo pētījumu, caur kādu prizmu pasauli redzat jūs, dārgās dāmas, kas ir jūsu pieredze, kā jūs teiktu, vai šie te izpratnes pieaugums par vidas ilgtspējas jautājumiem, tas joprojām ir tāds šauras grupas vērtība vai tomēr iet plašumā? Nu jā, es gribēju apstiprināt, ka jā, arī citi socioloģiskie pētījumi parāda, ka laika gaitā pa gadiem Latvijā pieauga izpratne par vidas jautājumiem, respektīvi pieauga izpratne, ka tie ir būtiski un kļūst aizvien būtiskāki. Joprojām gan mēs nedaudz atpaliekam no Rietumu Eiropas valstīm, bet tie pieauga. Un to arī es ikdienā redzu, protams, es dzīvoju burbulī noteikti, bet es arī redzu saskroties ar citiem cilvēkiem. Ka nu, visi ir dzirdējuši un visi principā piekrīt, nevienam nerodas patīkams sajūts ieraugot, tur izgāstus skatus vai izcirst smežus. Tāpēc principā liek viens cilvēks jau tam piekrīt. Jautājums ir par to, kurā brīdī tiek aktivizēta uzvedība. Tur šobrīd eksistē tāda nu, disonance faktiski starp to, ka jā, es zinu, kad ir svarīgi, bet ko es ikdienā daru, nu nepārāk, jā, šķiroju atkritumus. Nu, visvienkāršākais tas, ko var izdarīt, bet viss, kas prasa vēl kaut kādu ekstra piepūli, tad tas jau krasi samazinās, tad tur tās lietas daru es, daru Linda, kur ir ledlauži, bet pārējie, nu tā, nepārāk. Nu, jā, cīm redzot, mums ir kā sabiedrībai liels ceļš vēl ejams, lai šīs te zaļās izvēles kļūtu arī par pirmajām izvēlēm, par ērtākajām izvēlēm, un tur, protams, biznesam būs teikšana. Bet, Linda, kā tev šķiet, nu, kas tad ir tas, kas virza mūs tajā zaļajā virzienā? Kas ir tie mūsu motivatori? Nu, es varētu šeit padalīties varbūt ar savu stāstu. Kā es nonācu līdz zaļam dzīves veidām, man tas sākās salīdzinoši sen. Pirms gadiem, nepilniem 20 gadiem, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā, es nokļuvu Briselē. Un mani darba pienākumi bija saistīti ar
tā skaitā ar vidas jautājumiem. Un tā bija tā pirmā reize, kad es sāku aizdomāties gan par klimatu pārmaiņām, gan par bioloģisko lauksaimniecību, kādas starpības ar konvencionālo. Un tur arī tīri praktiski dzīvojot Briselē, bija jāšķir atkritumi. Un tā bija mana pirmā saskara, kad man bija jāmaina savi ieradumi. Nekad es dzīvē to nebija darījis, un tas bija tas pirmais solis. Un es arī varu atskatoties atpakaļ uz savu pieredzi, teikt, ka tas ir ceļš. Tas nekādā gadījumā nav tā, ka es varu pateikt, lūk, no šī datuma es sāku dzīvot zaļi. Nē, tas ir ceļš, mēs speram pirmo soli, mēs mainām vienu ieradumu, mēs mainām, pēc tam nāk klāt, mēs sākam interesēties, mums ir apziņa, mēs varbūt mums ir vēl kāds cits ieradums, mēs sākam izdarīt apzinātas izvēles, kas ir dabai draudzīgākas. Un pēc tam, kad, teiksim tā, tas ir kļuvis nedaudz par dzīvesveidu, tad mēs nonākam varbūt jau pie nākamās stadijas, kad mēs esam gatavi veikt arī investīcijas. Bet, protams, šim visam apakšā ir motivācija, kāpēc mēs to darām. Un šeit es gribētu teikt, ka tīri man un manai ģimenei dzīvesbiedram ir divu veidu motivācija. Šī pārstāvošā mēs vēlamies tīru vidi sev, savai ģimenei, sabiedrībai. Un otrs, mēs vēlamies taupīt resursus. Un ļoti bieži šī resursa taupīšana principā nozīmē arī finansiālu iegūmu par šķirotu atkritumu izvešanu. Piemēram, par atkritumiem nav jāmaksā. Ja mēs nosiltinām māju, veicam investīciju, tad mūsu apkuras izmaksas ir zemākas. Un vēl, piemēram, mēs ieguldām un pērkam lietas, kas kalpos ilgāk, tad arī samazinās ilgtermiņā izdevumu ģimenes budžetā. Tā kā tas ir tas mans ceļš un mana pieredze. Es gribēju par to modas lietu piebilst, ka noteikti nav jābaidās, ka tā ir pārējoša moda un ka es aizies atpakaļ, jo patiesībā tā moda pāries, bet visticamāk tā kļūs vienkārši par normalitāti. Tāpēc tas vairs nebūs stilīgi, jo visi tā darīs. Būs kaut kas cits stilīgi. Bet, protams, kad tas ir labi, kad starp jauniešiem, jaunākiem cilvēkiem braukt ar velosipēdu, varbūt ir stilīgi un tas ir kaut kāds viņiem kaut kāda identitāte. Tas viss ir vajadzīgs tajā sākuma posmā, bet tad, kad jau tas būs pārņemoši visā sabiedrībā, tad tā vairs nebūs moda, bet tas nebūs slikti, ka nebūs. Tas vairs stilīgi. Jā, un es arī Lilija gribēju piebilst, ka tas viens no motivatoriem, kādēļ es pievērsu, es gribēju rādīt piemēru saviem bērniem, kad piedzimums pirmais bērns. Es gribēju, lai viņam, teiksim, tā zaļa paradumu nav jāmācās no grāmatām vai jālas kaut kur medijos, bet lai viņš redz to ģimenē, lai tas viņš izauga ar šo zaļo attieksmi pret vidi. Tas, protams, ir tas spēcīgākais izglītības solis, bet kas bija ļoti interesanti, ko es sadzirdēju, un kas arī parādās dažādos pasaules pētījumos, un šī likumsakarība strādā, brīdī, kad cilvēki arvien vairāk vainu pašu virzīti vai kādā citā veidā uzzina par šiem vidas jautājumiem, tad tās lielāka varbūtība, ka viņi arī rīkosies zāļi, ja tas ir kā bija tas tavs gadījums, vai ne, nokļūstot darba sakarā, sākot par šiem jautājumiem interesēties, to arī šīs lietas ievies savā privātajā dzīvē. Banka ar saviem finansēšanas instrumentiem arī redz un zinām mērā arī ietekmē par šo, teiksim, šo te patēriņu un attīstības kursu, mēs par to runāsim arī vēlāk. Kādas tendences rāda bankas dati, Normund, tev pat ir slaids, es zinu. Jā, līdz slaidām mēs nonāksim, bet noteikti es gribētu sākt ar to, ka mēs arī kādus divus gadus atpakaļ veicām iedzīvotāju aptauju un vaicājām viņiem, kāda ir tie viņa mājokļa izvēles kritērija. Ja viņš izvēlās mājokli, pēc kādiem kritērijiem viņš izvēlās. Un tajā reizē mēs pat bijām diezgan, nu tā teikt, varbūt pat netik ļoti pārsteigti, ka mēs redzējām, ka tāda energoefektivitāte un ilgtspēja, tas bija principā viens no pēdējiem izvēles kritērijiem. Tā saka, sākotnēji viss gan vidi, gan atrašanās vieta vispārējais bija, bet nu, tā ilgtspēja bija viena no tādiem pēdējiem. Un es teiktu droši vien, ka tas ir tāds vairāku iemeslu faktors. Viens noteikti ir tas, ka uz to brīdi nebija tāda īsti laba piedāvājuma tieši iegādāties energoefektīvas mājokļus. Mēs tieši runājam par mājokļiem. Viņi bija, varētu teikt, uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms. Nozīmē, ka tirgu vienkārši to brīdi nebija tāda piedāvājuma.
Un arī tā informētība iedzīvotāji bija daudz zemākā līmenī, nekā viņi ir šobrīd. Tad līdz ar to arī tas, ko mēs jau arī kā no finansētāja puses, ko mēs uzsākām darīt jau arī 2020. Gada, sākām veidot dažādus šos te video blogus un rakstus tieši ar mērķi vairāk informēt un pastāstīt par to, ka pieņemsim no 21. Gada mainās normatīvi tieši būvniecībā, ka būs stingrākas prasības, būs nepieciešams vismaz A klases energosertifikāts, ja gribēs kaut ko jaunu būvēt, līdz ar to bija šī te informētība, tāpat tās nāca no valsts puses, kā es jau minēju, tad stingrāk normatīvi. Vēl papildus no valsts puses nāca dažādi šie te atbalsta instrumenti tieši, lai iegādātos šādas vai celtu šādas īpašumas un tieši caur autumu programmām. Tā kā es teiktu, tāds pēdējo divu gadu tāds darbs ir bijis diezgan intensīvs no visām iesaistītajām pusēm. Un nu, do tā brīdī es teiktu, ka piedāvājums jau ir gana plašs. Tieši, ja mēs runājam par nekustamo īpašumu un par auto iegādi, tad šobrīd ir ko izvēlēties. Nav vairs tā, ka būtu. Vienkārši nebūtu tā šīta piedāvājuma. Un tad šobrīd varētu šeit jāstrādā pie tās informētības, pie pārliecināšanas. Man patīk, kā Lilija teica, arī pie tādas darbības iekustināšanas, tādas aktivizēšanas. Tādas. Un ja mēs pastāmies tādos Es domāju, vēl viena ļoti būtiska lieta, kas arī varētu šo te virzību tajā taciņā uz augšu resursu cenu. Jo tik, cik maksā enerģija un siltums šodien, tik tas nemaksāja pirms 3 gadiem, tad resurss ir kļuvis arī par vērtību, par lielāku vērtību, kuras mēs negribam nevienu savu centu liek gaisā kurināt. Lielī droši vien teikt, ka beidzot resursu maksā tik, cik viņiem ir jāmaksā, un mēs beidzot sākam maksāt arī par to, ko līdz šim mēs uzskatījām, nu, kas mums pienākās par velti, ja, arī par šo te piesāļojumu, kas tiek radīts resursu saražošanas gadījumā. Bet noteikti, ka tas arī liek piedomāt, cik energoefektīvs ir mans mājokļu pirkums, piemēram. Jā, un tas noteikti, tas ir nākušais jautājums par to, cik tas man ir izdevīgi tajā brīdī iegādāties šādus te, nu, kā saka, kļūt zaļākam, kļūt šo te mainīt savu dzīvesveidu, noteikti kļūt zaļākam. Bet ja mēs pastāmies skaitļos, tad par 21. Gadu mēs redzam, ka vismaz no Svedbanka puses mēs esam palīdzējuši iegādāties, kā redzat, 550 automašīnas ar šiem te zemajiem izmešiem, kas šajā gadījumā šeit iekšā gan elektro auto, gan hibrīda auto, gan arī kādi šie te pavisam mazlitrāžu dzinējiem. Tāpat tās ir 260 mājokļi jau iegādāti ar A klases energo patēriņu. Ir 37 mājām, mēs esam palīdzējuši uzlikt šos saules paneļus. Droši vien, ka var likties varbūt daudz vai maz, bet es teiktu, ka pirms gada tur nebija nemaz. Jā, tā kā es teiktu, no 0 līdz 37, tas jau ir diezgan labi. Un to, ko mēs redzam, ka pēdējos mēnešos šī interese gan par saules paneļiem, gan par šo savu privātu māju energoefektivitātes uzlabošanu, viņa tiešām pieaug daudz, daudz straujāk. Tā kā mēs sagaidām, kad arī šis 2022. Gads noteikti būs arī izrāviens. Šajās te jomās. Labi, iesildījušies mēs esam. Tagad mēs varētu ķerties pie tā pamat uzdevuma, tad kā dzīvot zaļāk, bet ne dārgāk. Un tas arī tas brīdis, kur mēs aicinām iesaistīties mūsu klausītājus. Mēs aicinām arī uzdot jautājumus un izteikt konstruktīvus komentārus šīs te tiešraides attiecīgi Facebook tiešais komentāru sadaļā. Un trīs konstruktīvāko komentāru vai jautājumu autoriem mēs izlozēsim trīs šīs te brīnišķīgas grāmatas par vidas tēmu, viens no pasaules bestselleriem, kas ar Svedbank atbalstu nu pat arī ir tapis latviski pieejams, tā kā aicinu uz aktīvu klausīšanos, un tas ir, kāpēc mēs arī runājam par to planētu A, B, ja, tas tā ir idejas kopā šīs te grāmatas nosaukumu, un tas, ko mēs priecīgi jau novēroju, ka jau pirms mūsu diskusijas komentāru sadaļā bija dzīvība sākusies. Un es gribētu vispirms nokomentēt vienu no komentāriem, kas bija šajā te Facebook diskusijā.
jo tā mums iedos arī tādu ietvaru, caur kuru skatīties uz pārējiem jautājumiem. Un tas ir tāds diezgan bieži izskanējis jautājums par elektroauto draudzīgumu videi, ja, kur mēs sakam, nu tad elektroauto tas būtu tas nākošais solis un elektrotransports un pretarguments, ka tas ir pat nedraudzīgāks videi nekā iekšdedzinēja auto. Lūk, un es piemeklēju vienu tādu publikāciju no 21. gada marta, kur Volvo nāca klajā ar paziņojumu, ka viņi ir novērtējuši tātad CO2 pēdu diviem saviem automodeļiem, XC40, kur ir ekvivalents gan kā elektroauto, gan kā iekšdedzes dzinēja auto. Un viņi ir tātad veikuši šī te automašīnas modeļa, šo te life cycle analysis, ir dzīves ciklu novērtējumu, tātad skatoties visu posmu no izēja materiālu ieguves līdz pat 200 tūkstošu kilometru nobraukšanas, un tad šīs te mašīnas atkal nu, izmantojamo detaļu tālākas pārstrādāšanas. Tātad cik visā šajā te dzīves ciklā katrs no modeļiem saražo emisijas. Un secinājums šim te aprēķinam ir tāds, ka ražošanas, tad saražošanas brīdī iekšdedzes dzinēja auto ir par 40% mazāk emisijas radošs nekā tā elektriskais brālis. Bet, un tas tātad ir lielā mērā skaidrojums ar tieši šo te litiju-jonu bateriju, un tās alumīnijā ietvaru, kas rada šos te emisiju atšķirības. Un, bet tālāk ir lietošanas posms. Un lietošanas posmā jau pie 47 tūkstošiem kilometru elektriskais brālis atgūst šo te CO2 emisiju ietaupījumu. Pie nosacījuma, ja strāva, kuru izmantošai mašīnai, ir no atjaunojumās enerģijas avotiem. Tātad, ko mēs no šīs te stāsta, kāda ir šī stāsta morāle? Morāle ir faktiski divas dimensijas. Šis stāsts bija paties 2021. gada martā, un kas ir ļoti būtiski tādās jomās, jo īpaši šīs te ilgtspējas jomas un tēmas, kur tehnoloģijas ļoti strauji attīstās, mums ir ļoti būtiski nefiksēties uz vienu momentu, bet sekot līdzi lietu attīstībai, jo ja šis te lielais emisija avots bija baterija, mēs arī zinām, ka pasaulē paralēli notiek ļoti daudz zinātniskās izstrādes tieši šo te bateriju, gan elementu, gan principu maiņu, un šī sakarība varētu arī vairāk nebūt spēkā pēc gada, pēc 3, pēc 5. Mēs redzējām ar saules paneļiem, ka tie saules paneļi, kas bija pieejami pirms 10 gadiem, pirms 5 gadiem, pirms 3 gadiem. Šodien tur ir pilnīgi cits stāsts gan par efektivitāti, gan par cenu. Tad mums ir ļoti būtiski šajos jautājumos nefiksēties kaut kādā vienā momentā, bet sekot līdz, kā šī attīstība mainās. Otra lieta, ko mēs redzam, ir tātad, un tas ir, šis ir stāsts par CO2 piesārņojumu, bet arī par dārdzību un izdevīgumu, par ko mēs runāsim tālāk. Tas ir tikpat lielā mērā būtiska sakarība. Viens ir šis te ražošanas brīdis vai pārdošanas, pirkšanas cena, un otrs ir lietošanas izdevumi. Un ja mēs gribam secināt, vai tas ir dārgi vai lēti, mums ir jāskatās uz abām divām komponentēm. Un trešā komponenta, kas mums arī jāņem vērā, ir šie te patēriņu paradumi, jo nevis tāda izolēta skatīšanās uz lietu, bet kā mēs to lietu mainām, lietojam vai arī kā mainās mūsu rīcība un mūsu patēriņu paradumi ilgtspējas vai šī te videi draudzīguma vārdā, arī tas iedos šo te izdevīgumu vai dārdzības komponenti. Un tās ir tās trīs prizmas, caur kurām mēs tagad pamēģināsim palaist cauri tādus tos mūsu būtiskākos patēriņu paradumus.
pirkšanas cenā, lietošanas vērtībā, patēriņa paradumi. Un apskatīties un mēģināt arī tā kā identificēt katrā jomā, nu kas tad varētu būt tie, nu teiksim tādi, būtiskākās, praktiskās izvēles, kurām ir šis pozitīvais vides efekts un cik tas izmaksā. Un es domāju, mēs varētu sākt, nu tad mums, mēs apskatīsim mājokli, pārvietošanos, patēriņu, sāksim ar mājokli. Normund, ko tu varētu teikt šajā sakarā, kas tad ir tās būtiskākās lietas, par ko mums ir vērts piedomāt? Nu jā, noteikti, ka kaut kāda veida, sava dzīves veida maiņa noteikti prasa kaut kādas investīcijas. Vai tās ir lielas investīcijas vai mazas, ko Lilī minēja, tu gribi sākt šķirot, tad noteikti arī ir jāinvestē vismaz vairākās šajās tvertnēs, kurās tu sāksi šķirot. Tāpat tās noteikti arī domājot par citiem un lielākiem risinājumiem, kā uz to varētu pāriet. Un man liekas, ka šobrīd ir īstais brīdis, kad sāk tiešām domāt par to, vai šo te elektroenerģiju mēs nevaram iegūt tomēr arī no saules. Un šajā gadījumā ir šis te saules paneļu jautājums. Es domāju, ka kā tu minēji, tad šobrīd saules paneļi tiešām viņu cena vairs nav, kā saka, ļoti augsta, viņa cena jau ir diezgan pieņemama, šī te ražošanas jauda arī ir gana augsta, un es domāju, ka tiešām šis ir brīdis, kad to varētu apsvērt, un turklāt ir arī ļoti labi piedāvājumi no partneriem, kuri uzstāda šos te saules paneļus, un arī no finansētāja puses arī ir atbalsts šajā gadījumā, ja ir nepieciešami finanšu līdzekļi. Tas ir drošiņ viens jautājums. Otrs jautājums, noteikti, arī ir par pārvietošanos, par auto transportu. Un te drošiņ Linda labāk varēs mācīties izstāstīt, viņai ir praktiskā pieredze, bet es drošiņ no savu puses domāju, tas tomēr varbūt, kad nav varbūt uzreiz jāmaina, varbūt pavisam kardināli tā, ka tur varbūt no liela dīzeļa dzinēja tagad uz elektroauto, jo tas tiešām drošiņ prasīs zināmas līdzekļus, bet varbūt, kad ja pienācis laiks mainīt automašīnu, ir iespējams samainīt varbūt uz kaut kādu vienkārši mazlitrāžas dzinēju auto vai lietot šo te elektroauto vai kaut kādā savādākā veidā. Vienkārši tajā brīdī, kad kaut ko gribas mainīt, ir jāpadomā, kā es to varētu izdarīt nedaudz gudrāk varbūt. Un tad jau tas risinājums noteikti atradīsies un tā ideja nāks pati noteikti. Tad, ja mēs runājam par jaunu mājokļu, iegādi, tad te mums būtu jāskatās ne tikai uz agrāk bija tas atrašanās vieta, ja? Bet tagad arī šajā kritērija sarakstā mums būtu arī jāskatās uz šiem te enerģijas patēriņā. Cik maksās uzturēt to visu? Jā, cik daudz enerģiju tas tērē, kāda enerģija tā ir, vai man ir iespēja skaitīt manis patērēto enerģiju. Ja es dzīvoju esošajā mājoklī, kas būtu tie soļi, par ko es varu domāt? Tad, ja mēs runājam tiešām par mājoklī, tad viennozīmīgi ir pienācis brīdis, kad ir nepieciešams lielāks mājoklis vai cits mājoklis. Tad noteikti būtu jāraugās uz šiem te, noteikti, jaunbūvētajiem objektiem vai rekonstruētajiem objektiem, jo, kā es minēju, tad šobrīd ir daudz stingrākas energoefektivitātes prasības, jau arī no likuma puses. Līdz ar to mēs zinām, ka šie te objekti ir jau efektīvāki, viņi patērēs mazāk enerģijas un ilgtermiņā viennozīmīgi tas atmaksāsies. Turklāt arī jāsaprot to, ka tā vide apkārt būs daudz, daudz patīkamāk, kurā tu dzīvosi, ja tā māja ir pilnīgi principā no jauna būvēta. Ja mēs domājam par celtniecību, celt savu privātu māju, tad viennozīmīgi var padomāt par to, kādu šo te mājas vēlēšot. Nu šeit es teiktu, celtniecības ziņā mēs iedzīvotāji var būt tādi, nu visvairāk varētu izpausties tieši šajā gadījumā, jo tad var domāt gan par to, no kādiem materiāliem tiks celta šī te māja, par to, ar kādiem materiāliem viņi tiks siltināti, kādas apkuras sistēmas tiks uzstādītas, un te tiešām ir tāds pilns klāsts, ko apdomāt un kur ietaupīt. Un paši vienkāršākie droši vien jau te būtu padomāt par to, cik man būs lieli logi, uz kura puses man tie logi atradīsies, vai tie būs uz dienvidiem, vai tie būs uz ziemeļiem. No tā ir ļoti svarīgs, cik pēc tam tiks patērēts elektroenerģijas to māju sildot, vai pēc tam tieši otrādi atdzesējot vasarā. Un principā arī mājas šī te platība noteikti ļoti būtiska.
Jo kaut kāds dažus gadus atpakaļ mums tās platības bija tiešām bija ļoti liels, kuras mājas tika pirktas un tika būvētas, tie bija vairāk kā 200 kvadrātmetri, tā skaitījās tāda normāla privāta māja. Tad pagājušajā gadā vidēji mēs, pēc mūsu Svedbanka datiem, šīs te privāta mājas jaunās platība bija kaut kur 165 kvadrātmetri. Liels. Mēs jau teicām, jo tas jau tiešām jau ir optimāli. Mēs esam pietuvojušies mūsu ziemeļu kaimiņiem, kur arī šīs te privāta mājas ir jau tiek celtas mazākas. Mēs esam sākam domāt, nu tā teikt, jau pārdomātākas šie te lēmumi. Tad šogad mēs redzam, ka tās privāta māja platība ir vēl samazinājusies. Viņi samazinājusies par 13 kvadrātmetriem. Viņi ir, varētu teikt, par vienu istabu ir vēl mazāk šīs te mājas tiek būvētas. Un šajā gadījumā, ja mēs to māju būvējam ap 150 kvadrātmetriem, tas nozīmē, ka tāda mājas būvēt būtu gan uzbūvēt lētāk, gan pēc tam viņi arī uzturēt būs lētāk, jo šīs te platības, kuras ir jāuzbūvē, un pēc tam jāuztur ir daudz mazāks. Un nu, noteikti arī jāpieskarās jautājumu par to, ja jau šobrīd tiek dzīvots kādā no šīm te privātu mājām. Un te mēs arī ar Līnu pirms sarunas jau iesākām runāt par to, kā tu viņu varētu savest kārtībā tu esošo māju, kā tu varētu viņu efektivizēt. Un te mums abiem mēs piekritām tam, kad ir vienkāršākais, es teiktu, viens no tādiem lētākajiem variantiem ir mājas siltināšana, kas tajā pašā laikā dod vislielāko tādu energoefektivitātes efektu. Jo, nu, tiešām to, ko mēs redzam, ko mūsu arī klienti dara, viņi tās mājas siltina ārsienas, siltina jumtu segumus, maina logus un durvis, un tas dod vislielāko šo te energo ietaupījumu. Tā kā varbūt nemaz nevajag domāt par kādām futuristiskām ierīču uzstādīšanām, tas ir šeit nākamais solis, jā, kas arī noteikti taupīs enerģiju, bet jāsāk ar tiem pamatiem, es teiktu. Labi. Linda tiek vairāk kārtīgi jau piesaukt ar saviem patēriņu paradumiem. Tagad būtu īstais brīdis izstāstīt šīs te atziņas, varbūt vispirms par auto, par auto runājot, un tad Lilija varētu papildināt. Jā, nu mēs ģimenē jau tagad 3 gadus pārvietojamies ar elektroauto. Tā ir pietiekami liela investīcija, šo lēmumu ļoti nopietni apsvērām tajā brīdī, kad nolēmām pārēt no liela dīzeļa auto uz zaļāku enerģiju. Un mūs vadīja divi motivatori. Pirmais bija šis zaļais aspekts, un otrs, protams, bija finanšu aspekts. Un tieši tajā brīdī, izsverot daudz par un pret, mēs sapratām, ka mūsu ģimenes budžetā jauna elektroauto iegāda neiekļaujas. Un es domāju, šis arī tāds mīts, ka elektroauto maksā 50 tūkstoši, un ka to nevar atļauties. Mēs gājām lietot auto ceļu. Mūsu ģimenes auto ir vesti no Vācijas lietot. Tobrīd viņi bija 2 gadus lietot, šobrīd auto ir 5 gadi. Un ļoti daudz baidās no tā, kad notiek ar laiku mašīnas baterijas degradācijas. Var apliecināt, ka tā nav. Braucot arī -15, -20 grādos, bateriju projām strādā fantastiski. Un es domāju, un esmu pārliecināta, ka turpinās strādāt. Ko Adrian minēja par ražošanas, elektroauto ražošanas procesu un par to, cik tas ir zaļš. Tas bija viens no faktoriem, kā es izvēlējos savu auto. Man tas bija arī svarīgi. Un mans auto, kurš ir BMW i3, ir ražots Islandē, izmantojot rūpnīcā, kas darbojas uz geizera enerģijas un ir CO2 neitrāls šis ražošanas process. Runājot arī par finanšu aspektiem, noteikti savu lomu nospēlē arī tas, ka samazinātu nodokļu elektroauto, kā Rīgā nav jāmaksā par stāvvietām, kas ir liels ietaupījums ģimenes budžetā, var izmantot sabiedriskā auto joslas, tie visi plaši zināmie. Un arī vēl viens tāds mīts, ka ziemā elektroauto ir ļoti kaprīzi, un kad ar tiem ir grūti, tad var apliecināt, ne, patēriņš ir lielāks, jā, protams, pa 2 reizes lielāks, tomēr, un vēl viens ietaupījums ir arī uz ritošās daļas apkopi. Tā ir nepieciešama, es uz servisu braucu krietni retāk nekā tad, kad man bija dīzeļa auto. Mm. Un jā, tā kā es esmu apmierināta, man šķiet, ka mēs esam izdarījuši pareizo izvēli, iegādājoties elektroauto.
Es varbūt papildināšu tad arī Lindiju tiešām par tiem elektroauto, tad šobrīd šķiet arī daudz uzņēmumu, arī tāpat kā arī Svedbanka arī veido šos te uzlādes stacijas, kur tu arī atbraukt tiešām uz darbu vai atbraukt vienkārši uzņēmumu stāvvietā un bez maksas arī veikt šo te uzlādi. Un tas ir, tas ir viens punkts, ja tu brauc uz darbu vai uz ofisu vai kaut kur uz pilsētas centru. Un otrs jautājums ir, par ko mēs arī iesākām runāt. Linda tieši minēja, ka viņa domā par saules paneļu uzstādīšanu šobrīd savai privātu mājā. Šajā gadījumā nu, te ir tāds win-win situācija. Tu uzstādi saules paneļus, vienlaicīgi to apkalpo gan savus mājas patēriņu, gan arī var mierīgi lādēt šos te elektroauto, kad viņi atrodas mājās. Tā kā, nu, tad tur tā atmaksāšanās laiks, noteikti, tiem paneļiem būs vēl ātrāks. Pirms es dodu vārdu Lilijai, lai tādās lielākās kategorijās mēs saprastu pārvietošanās pārvadumiem, kas tad būtu šie te pārvadumi ar vides pozitīvāko efektu. Jūs tieši runājat par tādām lietām, kur būtu grēks nepieminēt. Ir viens kalkulators. Kalkulators atrodas Svedbank blogā blog.svedbank.lv. Un tur starp rīkiem ir auto lietošanas izdevumu kalkulators. Es pati biju iesaistīta tā tapšanā, tāpēc es zinu, par ko šis kalkulators ir. Un šis kalkulators tev palīdz sarēķināt gala ciparā salikt visas tās lietas, par kurām tu runā, cik viens ir, teiksim, līzinga maksājums, iegādes cena līzinga maksājums, bet otrs ir šīs te lietošanas izdevumi, cik tev izmaksās degvīla, cik tev izmaksās stāvvietas, cik tev izmaksās apkopes, un to visu mēs saliekam kopā. Ikdienā mēs īstenībā tik precīzi nerēķinam, bet tur tas viss ir salikts kopā. Un tas izdevīgums nav tā, ka viņš ļoti retā situācijā parādītos. Ja, tur ir iespējams salikt iekšā visus savus patēriņa paradumus un saprast, kā tavā gadījumā tev izmaksāt, nu, šajā gadījumā konkrēti elektroauto. Pie tā mēs atgriezīsimies, kāpēc vēl elektroauto ir vērts apsvērt tās gaidāmās valsts atbalsta programmas sakarā. Bet drusciņi parunāsim, atkāpsimies sulīt atpakaļ un parunāsim par transportu kopumā, respektīvi pārvietošanās paradumi. Nu, kas tad būtu tie, kurus mums ir vērts apdomāt vides vārdā? Nu jā, pirmkārt, visi nevarēs atļauties elektroauto. Jau šobrīd daudz cilvēkiem nemaz nav savus auto. Un šajā kontekstā es gribēju, pirms es tā vairāk par to transportu, izvērtēt vispār visas tās vidē draudzīgās rīcības. Mums varētu iedalīt divās kategorijās, kas viens ir tās lielās investīcijas, ko mēs tikko runājām, māja nosiltināšana, elektroauto, varbūt pārēj uz citur apkurs veidu, kaut kādu siltumsūkni vai kaut ko citu, saules paneļu arī. Un tās lietas ir, tur ir ļoti skaidrs finansiālais ieguvums, tur ir liela investīcijas pirms, bet piesaušajām siltumenerģijas, elektroenerģijas cenām, tur ir skaidrs, ka tas ir izdevīgi. Un otra kategorija ir ikdienas mazās rīcības, tā skaitā arī atkrituma radīšana, kas ir, nu, tas ir viss, var sakot, mūsu apģērbi izvēle, tas ir, kā mēs pilsētā pārvietojamies, tas ir, vai mēs ņemam savu maisiņu līdzi, vai mums ir savu kafijas krūzīti, savu pudeli un tā tālāk. Un ir būtiski saprast, ka šajā kategorijā, no vienas puses, jā, ir izdevīgāk, piemēram, tagad mēs visi pandēmijas laikā gājām pusdienas ēst un ņēmām līdzi kastītēs, ēdām kaut kur citur, birojām mājās, un daudz vietas piedāvāja, 50, piemēram, 40 centu atlaidi, ja es atnākšu savu kastīti, bet problēma ir tāda, un arī kafijas krūzēm viss kaut kur var sataupīt to naudu nedaudz, tur ir tas izdevīgums it kā. Bet no otras puses tas viss prasa piepūli, tas prasa laiku un enerģiju atcerēties. Man jāpaņem tas, ok, es iešu uz veikalu, tad man ir tādu kārbiņu, tādus maisiņus. Un vienkārši tas, ko man ļoti liek svarīgi to uzsvērt, ka nevar visu uzvelt uz individu, tāpēc, ka te rodas tie citi izdevumi. Laiks, enerģija, ko arī var iztulkot naudā. Un tāpēc ir nenoteikti kraiti tā pārēja uz to ilgspējīgu dzīvesveidu, tāpēc, ka tas ir grūti. Es to daru, jo es esmu kaut kāds radikāls. Es vienkārši esmu iekšā tajā tēmā un man tas ir ļoti svarīgi, bet citiem cilvēkiem tā ir tāda, nu, fonā kaut kas. Man ir citas dzīves problēmas, tāpēc loģiski, ka es neatcerēšos
vienmēr paņem to maisiņu, neatcerēšos vienmēr, nezināšu vienmēr, kā pareizi čirot un tā tālāk. Tāpēc ir ļoti būtiski, ka vienlaikus ir arī iespēja reāli to viegli īstenot. Un mēs nevaram runāt tikai par individu atbildību. Tieši pagājušajā gadā iznāca tas pētījums, kur Harvardas universitātes pētnieki pētīja ExxonMobil izteikumus no daudz gadu garumā. Un no 70. gadiem viņi vispār noliedza klimata pārmaiņas, lai gan viņu zinātnieki iekšējie jau apstiprināja, ka jā, un būs katastrofāli. Un tad no 2000. Gada viņi sāka tā kā apstiprināt, bet nu, ne tādā tiešā veidā, bet teica, ka jā, patērētāji varētu rīkoties zaļāk, tur mainot savus paradumus, tādā. Var sakot, tas narratīvs pārgāja uz to, ka vainojam patērētāju to pieprasījumu pusi. Un daudz citas naftas kompānijas arī pārgāja tieši uz to. Un es pat arī esmu uzķērusies uz šo narratīvu profesionāli, tā kā sakot cilvēkiem. Nu, taču rīkojamies ilgspējīgi, ņemies savus maisiņus, krūzīs un tā tālāk, bet patiesībā nē, mums ir īstenībā tā izvēle ikdienā, lielveikalā ieejot, ir gandrīz fiktīva, jo mums liek domāt, ka tā ir mūsu izvēle rīkoties ilgspējīgi, ka mēs glābsim to planētu, patiesībā kā individiem mums ir ļoti ierobežotas iespējas. Jā, ir cilvēki, kur var atļauties, iegādāties elektroauto un nosiltināt mājas, tas viss ir lieliski, bet lielākajai daļai sabiedrības tas šobrīd nav vēl pieejams. Un tāpēc viņam pieejams it kā tās mazās lietas, kas it kā pieejams. Bet es vienkārši domāju, ka ļoti svarīgi pieprasīt valdībām, pirmkārt mainīt noteikumus, lai norma ir tāda, ka tu nemaz nevar dabūt plastmasas maisiņu, ka tu nemaz nevar dabūt to nepārstrādājamo iepakojumu, un kad tu nevar nešķirot, un lai tā kļūst pa normu, pieprasīt tām milzīgajām kompānijām, lai viņas uzņems atbildību un viņas vairs nedrīkst rīkoties kaut kādā veidā, kas padarīs šo planētu neapdzīvojumu. Vienkārši pienāca, man liekas, laiks, ka ja mēs dosim to iespēju cilvēkiem tiešām aizbraukt uz savu ērto lielveikalu pa ceļu uz mājām un tur arī iznot to ilgspējīgo izvēli, nevis skraidīt pa pilsētu. Tur bezīpakojuma veikals, tur tiešās pirkšanas pulciņš, tur savu laiku, enerģiju tērēt tam visam. Bet lai tas ir vienkārši ērti, un tad notiks tās pārmaiņas, tad vairums cilvēki tiešām gribēs un to darīs un būs gatavi arī pat vairāk samaksāt. Bet nu, arī tam nevajadzētu būt, jo mēs ejam uz to, ka piesārņotājs maksā vienā brīdī. Jā. Jā, tieši tā, tad respektīvi tajā spēlē piedalās ne tikai patērētājs, bet arī biznesu un arī likumdevējs un tikai brīdī, kad visi trīs darbosies. Mēs īstenībā pie tā vēl atgriezīsimies, bet... Nu, mēs kaut kā strauji sākām par to elektroauto runāt, un tas, droši vien, teiksim, tas ar elektrību darbināms transports paralēli elektrības tīklam vai šita enerģijas miksam kļūstot ar vien zaļākam, ja, nu tā ir, tas ir tāds nākotnes virziens transporta jomā. Bet es gribētu rusi arī tiem paradumiem pieskarties transportā ziņā, jo Tā vīzija jau nav tāda, ka katrs auto tiktu aizstāts ar elektroauto, kopējā autoskaita samazinājums, jauni auto patērēšanas paradumi. Pirmām kārtām sabiedriskais transports, un kurā brīdī sabiedriskais transports kļūst par, nu, es domāju, izdevīgāks, jau viņš ir šobrīd, kurā brīdī viņš kļūst arī par ērtu. Ja, šī, te, teiksim, savienotās sistēmas starp dažādiem transporta veidiem, arī ērta infrastruktūra, tai pašai velobraukšanai, kājām iešanai, sasniedzamā attālumā tev ir visas tava ikdienā nepieciešamās lietas. Ja? Tas ir īstenībā tas pats, par ko tu runā tajā teiksim, pārtikas patēriņa ziņā, arī transporta ziņā. Tātad, sabiedriskais transports, koplietošana, riteņbraukšana, kājām iešana, šie ir tie patēriņa paradumi, kuri mūsu pozīciju pārvietošanās var padarīt izdevīgāku un vidē zaļāku. Jā, noteikti. Un patiesībā daudz cilvēku droši vien būtu gatavi to darīt. Es arī šodien es atbraucu ar automašīnu no Jūrmalas, bet tāpēc, kad man līdzbrauc mans mazais bērniņš, Un ar ratiem lieliem man tagad māsa staigāt kaut kur apkārt. Tāpēc, ka es vilcienā nevaru iecelt tos ratus ar bērnu. Lai gan man vilciens ir daži minūši attālumā no mājas, bet infrastruktūra ir tāda, ka es pats gribēdam to nevaru izdarīt, vai arī tas ir tāda ļoti apgrūtinoši to izdarīt. Un tāpēc ir vajadzīgi pretī, mēs dzīvojam sistēmā, kur nav ērtu darīt, kur viss ir par automašīnu.
Un es ļoti ceru, ka tagad Rīgas aglomerācijā tiek plānots jau veikt būtisks pārmaiņas tajā. Mēs jau redzam, ka notiek eksperimenti, kas ir labi. Un tā kā virzības to noteikti iet, un tas ir arī tas ceļš, jo tas nav klimata neitrāli, ka mums katram būtu savs elektroauto, noteikti nē. Tur ir jābūt visiem kopā ar koplietošanu, jā, ar sabiedriskais velo, ar citiem mikromobilitātes rīkiem. Un pat tas ir pat svarīgāk pārmainīt mūsu fizisko infrastruktūru tam visam. Mm, jā, labi. Mums ir ļoti strauji, jā, kurš mums nozaga laiku? Mums ir ļoti strauji jāvirzās uz priekšu par patēriņu paradumiem, par pārtiku, par citu veidu patēriņu. Nu, kas būtu tās būtiskākās lietas, par ko mums tur jāpadomā ir? Kā es iepriekš teicu, ka viss pamatā ir ieradumu veidošana, kur pamatā kā savukārt motivācija un ieradumu veidošana, tas ir, kā mēs strukturējam savu ikdienu un kas mums ir svarīgi. Nu, tad lielāko daļu, es domāju, arī ģimenes budžetā sastāda izdevuma pārtikai. Un šeit es nepateikšu neko jaunu sakot, ka ļoti svarīgi plānot maltītes. Tas samazina pārtikas atkritumus. Tas palīdz taupīt ģimenes budžetu. Tālāk, ko mēs darām jau ar pagatavotu pārtiku, ļoti daudz pārtikas arī šādā ziņā iet bojā. Teis no savas pieredzes ar te, ka ļoti labi dar saldēšanu, gan produktu saldēšanu, gatavo maltīšu saldēšanu, ko es ļoti bieži izmantoju. Un tas ir tas mans liels palīgs. Maltītes plānoju reizi nedēļā. Tas neaizņem daudz laika, domāju, ka tas ir ļoti kaut kāds sarežģīts process. Nē, es izmantoju bezmaksas aplikāciju Google Keep, kurā man ir receptes, kuras sadalu pa sezonām, izmantoju nākamajā sezonā, piemēram, rudenis. Pagājušā gada rudenis receptes ļoti labi nodarīju šajā rudenī, pieņemsim vai ziemā. Un šādi rotējot, es ļoti ātri sagatavoju sarakstu, ar kuru es eju uz veikalu, nepērku neko lieku, ņemu līdzi maisas, nedrukāju čeku, tagad arī tādi iespēja šie mikro absolūti mikro paradumi, tomēr es ticu kaut kur, kaut kādā mērā ietaupa resursus, ja to darītu pēc iespējas vairāk cilvēku, un ja mēs to visi praktizētu. Tas ir par maltīšu plānošanu, tad par pašiem produktiem, par to, ko mēs ēdam, mēs esam ģimenē ļoti lieli bioloģiskās pārtikas piekritēji. Un atkal divi aspekti, mūsu ģimenes veselība un vides aspekts. Jo es esmu strādājis ar lauku attīstības jautājumiem, zinu, ko nodara konvencionālā lauksaimniecība lauku reģioniem. Es domāju, tas nav arī jāstāst, un ko tā nodara videi. Un es domāju, tādā valstī, salīdzinoši nelielākā Latvija, bioloģiskā lauksaimniecība tiešām būtu, varētu kļūt par mūsu tādu lielu spēku. Un es šo ideju atbalstu pērkot bioloģiskos produktus pēc iespējas. Bet tikpat svarīgi, es domāju, ir ne tikai pirkt bioloģisku pārtiku, bet arī sezonālu un vietēju. Ļoti lielu daļu no CO2 pēdas pārtikā rada tieši transports. Un tāpēc mums ir ļoti daudz brīnišķīgi zemnieki, kas ir gatavi pievest produktus līdz namdurvīm pilsētu iedzīvotājiem, un tas ir jāizmanto. Un jā, un es domāju, ka runājot ne tikai par pārtiku, vispār par iepirkšanos kopumā un par iepirkšanās paradumiem, mums jāpacēš šis jautājums nedaudz ne tikai tā, ko mēs pērkam un ko mēs patērām, bet kā un cik daudz, jo šis mums ir ļoti liels pārpatēriņš. Mēs bieži vien par tiem pašiem maisiņiem, kas tik ļoti bieži tiek piesaukt kā piemērs. Mēs ļoti esam priecīgi par to, ka ir papīra maisiņi, bet tā nav atbilde uz patēriņu samazinājumu, jo, lai papīra maisiņi ražot, nepieciešam 6 reizes vairāk enerģijas nekā plastmasas maisiņu ražošanai. Līdz ar to mums ir jāpadomā, cik mēs arī šos papīra maisiņus patērējam. Domāju, ka mēs izdarām zaļu izvēli. Tas nevienmēr tā ir, zinot, cik liela piesārņotāja ir celulozes rūpnīcas. Mums ir sev jāpajautā, ka mēs stiepjam roku pēc papīra maisiņa, vai tiešām šī ir zaļa izvēle. Zaļa izvēle ir šo maisiņu vispār nepaņemt. Jā, tas ir par
Jā, nu redz, un arī pārtikas ziņā tāpat sakarība. Es skatos uz vistu parasto un vistu bioloģisko un uz cenu, un tad man liekas, nu skaidrs, nu bioloģiskā būs dārgāk. Bet tad, ja mēs liekam klāt faktorus, kā pārtikas atkritumu, respektīvi nenopirkt un neizmest, un īstenībā trešā daļa pārtikas aiziet atkritumā dažādos posmos, tā skaitā arī pēc nopirkšanas, sezonāls, vietējs, mums nebūs laika parunāt par gaļu versus vairāk veģetārēdienu, un pat liekas, man tur pat nav stāsts par radikālu veģetārismu, bet arī tās lietas balansējot, tur ir izdevīgums. Mums ir jāsko līdz laikam, un es arī ar vienu aci esmu lasījusi arī komentārus, tātad šajā Facebook tiešraidz komentāru sadaļā, starp kuriem tiks izlozētas šīs te trīs planētas B nav grāmatas. Un mēs kaut kā smuki tā sinhroni esam pat sarunas gaitās daļu no tiem atbildējuši, bet tur bija viena daļa jautājuma ir par šiem te atbalstu programmām, par ko mums tomēr vajadzētu pagūt pārunāt. Zināmā mērā caur šo te prizmu, ka mēs visu nevaram uzlikt tikai uz patērētāju pleciem, un arī tomēr šis te finanšu stimuls ir nozīmīgs, lai tās izvēles izdarītu. Vai mēs tagad varam mēģināt operatīvi atsaukt atmiņā tuvā esošas un tuvākā laikā gaidāmas tādas atbalstu programmas, kuras ir vērts piefiksēt, domājot par to savu ikdienas dzīvi? Jā, nu viennozīmīgi, duši vien, tad man ir jāsāk tiešām ar valsts atbalsta programmām, kuras dotā brīdī jau tiek piedāvātas mūsu iedzīvotājiem. Tas ir tās programmas, kuras nodrošina finanšu institūcija Altums, un tur ir, es teiktu, uz doto brīdi divas aktīvas programmas. Viena ir tajā gadījumā, ja vēlas iegādāties vai celt jaunu mājokli, un šis te mājoklis ir energoefektīvs, tad ir iespējams saņemt papildus šo te garantiju. Tas nozīmē, ka Altums sniedz lielāku garantiju, līdz ar to ir iespējams aizņemties ar mazāku šo te pirmo iemaksu. Un otra programma ir arī tiešām daudz bērnu ģimenēm, kur ir iespējams saņemt šo te grantu, un tas ir tādu fizisku reālu naudas izteiksmē finansējumu no valsts puses, kas šajā gadījumā ir pērkot energoefektīvu mājokli no 10 līdz 12 tūkstošiem eiro, kas, es teiktu, ir diezgan tāds vērā ņemams apmērs noteikti. Un no otras puses, protams, tā ir valsts atbildības šobrīd jautājums. No otras puses, protams, arī mums kā Svedbankā finansētājiem, arī mēs no savas puses domājam, kādas risinājumus mēs varētu piedāvāt. Tiešām, lai nedaudz stimulētu to iedzīvotāju domās par tādu zaļāku dzīvesveidu. Līdz ar to mēs veidojam dažādus risinājumus gan šai pašai saules paneļu iegādēji, gan šiem te energo, elektroauto un davai draudzīgu auto iegādēji, gan arī privāta māja siltināšanai. Tātad visam pretī mēs domājam, kādu risinājumu ar nedaudz labāku tādu ķirsīti, labāku, garšīgāku šo piedāvājumu, lai būtu tas varbūt tie sākotnējie starta izdevumi, varbūt nedaudz mazāk un nedaudz arī pieejamāki. Par nākotni, par šogad runājot, es te gribētu atzīmēt vēl divas programmas, un tu jau iepriekš pieminēju šo te atbalstu no valsts puses elektroauto iegādē, kuru mēs šobrīd viņi ir apstiprināti un mēs sagaidām ieviešanu, droši vien, ka tā varētu būt apmēram uz marta mēnesi, līdz ar to jāsako līdzi noteikti arī medijos un arī finansētāju informāciju lapās. Tad šajā gadījumā tiks piešķirt no valsts puses līdz 4,5 tūkstoši eiro finansējums, ja tiks iegādāts jauns elektroauto vai 2250 eiro, ja tiks iegādāts lietot šis te elektroauto. Un otra programma, kur arī es zinu, kad gaida ļoti, ļoti daudzi, jo, tā teikt, šīs te programmas, tāds pirmais testa izmēģinājums vai pirmā kārta bija jau iepriekšējā gadā, tāda maza pamēģināšana, tā bija no Altuma puses finansiāls atbalsts tajā gadījumā, ja iedzīvotāji vēlējās
celt energoefektivitāti savai privātmājai. Tas nozīmē, nu, tiešām tas, ko mēs minējām, siltināt sienas, mainīt logus, siltināt varbūt pamatus, kaut kādā, jebkādā veidā celt esošās mājas energoefektivitāti, padarīt viņu efektīvāku. Šita pirmais testa izmēģinājums, es teicu, bija ļoti veiksmīgs, to mēs redzējām, ņemot vairāk, ka viņš šīta pirmā kārta tika palaista un beigta, un principā dažu mēnešu laikā, jo viss šis finansējums tika izmantots, un tad šobrīd es zinu, ka Altums aktīvi strādā pie tā, lai iedzīvinātu šo te otro kārtu, kur mēs sagaidām jau principā jau tuvāko mēnešu laikā. Tur šis te finansējums būs daudz kārt lielāks, un mēs pieņemam to, ka būs daudz lielāks un plašāks šis te iedzīvotāju loks, kas varēs saņemt šo te papildus atbalstu. Lili, vai ir kaut kas, ko tu esi piefiksējis, teiksim, kādas izmaiņas politikā ar mērķi veicināt tādu šo te straujāku pārējus klimata neutralitāti, kas mums būtu jāpatur prātā? Nu, viens ir, ka dabas resursu nodoklis ceļās un turpinās celties, līdz ar to sadzīves atkrituma izvešana kļūst dārgāka. Noteikti arī tie gatavot kaut kādi nodokļu, nu jā, arī caur dabas resursu nodokli, tieši lai mazinātu nepārstrādājumu iepakojumu. Tas vairāk skars ražotājus, protams, bet varbūt arī tas atspoguļosies cenās, bet noteikti attiecībā uz enerģētiku, tad tiks atcelts, nu tas ir plānā šobrīd, jebkāda veida atbalsts, subsīdijas valsts enerģijai, jo šobrīd nu, mēs faktiski subsidējam fosilo resursu gāzi, un tas tiks atcelts, līdz ar to būs vārti vaļā alternatīviem atjaunīgajai enerģijai. Noteikti tiek plānot arī dažādi veidi atbalsti nosiltināmām kaut kādām aktivitātēm. Un tā tālāk. Un arī, piemēram, Eiropas Savienība plāno digitālo produktu pases izveidot, jebkuram produktam, kas tiek importēts vai saražots, kur tu var redzēt, cik daudz emisijas ir radīts, kā rīkoties ar atkritumiem, kā labot un tā tālāk. Nu, 35. gada, piemēram, vispār plāno iedrišu dzinējuši aizliegt reģistrēt. Nu, protams, kas būs iegādāts, tie var braukt un tā, bet... Bet tas nav Latvijā, tas ir pagaidām. Nē, visā Eiropas Savienība, nu, plāno Eiropas Savienība. Es tikai gribēju ļoti ātri piebilst, kad mēs, nu, kad ļoti svarīgi tajā nodokļu politikā, lai saprast to, ka ne visi iedzīvotāji vienlīdzīgi arī rada CO2 emisijas. Piemēram, šobrīd Latvijā 50% masturīgākie jau ir gandrīz uz īstās trajektorijas. 50% Latvijas iedzīvotājiem jau faktiski tikai nedaudz jāsamazina. Viņi nosildinātu savu mājokli, viņi jau būtu darīts. Kamēr 10% bagātākie rada par trešdaļu vairāk nekā pusi no Latvijas iedzīvotājiem. Tur ļoti svarīgi skatīties to nevienlīdzības slogu. Piemēram, ja kāds ir cilvēks dzīvo laukos, brauc savu veco mašīnu, kas nav efektīva, bet vispār viņš maz patērē citā ziņā. Un ja viņam tagad uzliks nodokli tam auto tādu, ka viņš nevarēs atļauties braukt vai iekļūs vēl lielākā nabadzībā, tas nebūs taisnīgi. Tur ir ļoti svarīgi to skatīties to faktoru. Mums diemžēl ir jābeidz. Es pat izlaidīšu tādu pēdējo vārdu aplu, mēģināšu norezumēt, ko mēs šodien esam pārrunājuši. Un faktiski, nu, kaut arī dzīvesveids lēnā garā tādas pārmaiņas iezīmējās, mums vēl ir liels ceļš ejams, un tas nav tikai patērētāja atbildība, tur ir jāstrādā gan biznesam no savas puses dodot savu ieguldījumu, gan arī likumdevējam. Resurs lēnā garā kļūst arvien vērtīgāks un tāpēc arī tāda energoefektivitāte un resursu taupīšana tā kļūst par viņai daudz lielāks potenciāls iedzīvoties, teiksim tā. Uz dabai draudzīgo alternatīvu izvērtēšanu, vai tas ir dārgi vai lēti, mums noteikti nevajag skatīties tikai uz pirkumu cenu, mums ir jāskatās uz pirkumu cenu, uz lietošanas vērtību un arī uz pārradumu maiņu, kas īstenībā ir ļoti būtisks, lai mūs uz tās vidē draudzīgās takas uzliktu, vai tā būtu mājokļa, vai transporta, vai patēriņa joma. Atbalsta programmas ir nozīmīgs stimuls, un mums ir jāsako līdz tam, kas ir gaidāms. Bet tikpat nozīmīga arī ir sabiedrības izglītotība. Un jo zinošāk mēs esam par šīm klimata un vidas sakarībām, jo gatavi rīkoties un dot arī to savu artavu. Un
jo īpaši vides un ilgspējas jomā to finišu taisni mēs šķērsosim visi kopā, nevis daži šķērsos, daži nešķērsos. Vai nu visi šķērsos, vai nešķērsos neviens. Tāpēc katram individam ir nozīme. Svedbank logā, starp citu, ir vērts palasīt par visiem šiem te risinājumiem no savu līdzgājēju pieredzes, attiecībā gan uz mājokļu siltināšanu, gan citiem parametriem, patēriņu paradumiem, pārtikas paradumiem, iepirkšanās paradumiem, energoefektivitātes paradumiem, ļoti daudz stāstu, no kuriem iedvesmoties un mums tikties atkal citā reizē. Paldies par sarunu! Paldies!